Čau visiem tenisa mīļiem! Australian Open ierīt otrajā nedēļā. Liels prieks, ka otrajā nedēļā mums ir arī sava dalībniece sieviešu turnīrā un Anastasija Sevastova turpina spīdēt un ir tikusi top 16. Un viņai šonakt svarīgs mačs, ceturtdaļfināla spēle pret nu jau viņai diezgan labi zināmo japānieti Naomi Osaku, pērnā gada US Open čempioni. Diezgan negaidīti tas bija, tad var teikt, ka Osaka ir viena no divām pēdējām pārsteiguma autoriem Grand Slam turnīros. Atceramies Aljonas triumfu Parīzē, tad Osaka būtībā līdzīgi, kā Aljona gadrīz neno kurienes kļuva par Grand Slam čempionu. Par šo maču, kas sāksies trijos naktī pēc Latvijas laika, tas tāds optimistiskais ātrākais laiks, pirms tam jāizspēlē vienam paraugu dubultspēle. Un jā, mačs notiks galvenajā arēnā, Roda Laver vārdā nosauktajā kortā. Anastasija šajā kortā šogad spēlēs pirmo reizi. Kāda tā atšķirība lielajiem kortiem no mazajiem kortiem? Protams, skatītāju skaits ir viens, bet otra lieta ir arī tas, ka šie korti nu, mazāk ietekmē laika apstākļi tajos. Piemēram, ja runa iet par vēju, tad mazajos kortos vēju var just krietni vairāk. Un tieši arī iepriekšējais mačs, kur Anastasija uzvarēja pret ķīnieti, Vanu uzvarēja pārliecinoši, tomēr divos setos gaidīju no Ķīnijas lielāka pretestība, bet prieks, ka Anastasija izdevās šādu pārliecinošu uzvaru. Tur tas vējš iespaidu diezgan daudz spēli, un man liekas, ka netradicionāli apstākļi ir Nastis priekšrocība. Viņi tomēr vairāk spēja, tā teikt, pielāgoties un izvēlēties īsto spēles stilu attiecīgajai situācijai. Spēlē pret Osaku, ļoti ceru, ka nevienā brīdī netiks aizvērts centrālās arēnas jumts, jo ja vēl šāds apstākļus būs un spēle notiks bez maz vai telpās, tad Osakai varētu būt lielāka priekšrocība. Paskatoties laika prognozēs, gan it kā lietu nesola, tā kā tas varētu būt Anastasijai plus, ka spēle tomēr notiks pie atvērta jumta, pilnu tribīņu priekšā, abām divām, es domāju, tas atbalsts varētu būt līdzīgs, protams, Osakai lielāks, bet galvenais jau laba spēle. Kā tad Osakai ir gājis šajā te turnīrā? Pirmās divas kārtas viņai sanāca visai vieglas uzvaras, katrā no mačiem viņai izdevās, bet pretinieci pāris reizes nobreikoja viņu, bet, nu, abas uzvaras bija stundas laikā. Trešajā kārtā pret Xe spēlētāju no Āzijas divas stundas viņai sanāca pacīnīties un Osaka bija, var teikt, lielās nepatikšanās. Pirmo setu viņa 5-7 zaudēja, otrajā bija 1-4 un tomēr spēja kaut kā sakārtot savu spēli un uzvarēt 12 no pēdējiem 13 maču gēmiem. Un, tā teikt, trešajā setā jau savai pretinieci variantus neatstāja, 6-1 uzvara. Godīgi sakot, ja skatāmies, teiksim, tā spēles pret Anastasiju virzienā, tad šis mačs, Osakas trešās kārtas mačs, ļoti atgādināja cīņu pret mūsu sportisti Brisbane'ā pavisam nesen. Tas bija šī gada sākumā, kad Osaka arī zaudēja pirmo setu 3-6, bet pēc tam veica tādu kārtīgu izrāvienu, otro setu uzvarēja 6-0 un trešajā 6-4, bet tā teikt, Anastasija arī liels iespējas atspēlēties šajā trešajā setā nebija, jo saka, bija atrieguši šo pārsvaru un droši viņu turēja. Japānietis lielākie plusi kārtīgs uzbrukums, tā teikt, un ļoti nosvērta spēle, protams, vairumā gadījuma no gala līnijas. Bet tādā skatoties, kā viņi izcīnīja US Open, tiešām tik daudz mirkļi, kad viņu varēja izsist no ritma un tas, kas notika apkārt, bet nē, Osaka nospēlē ļoti, ļoti pārliecinoši un toreiz tika pie titula. Tā kā Anastasija, protams, nekas cits neatliek, kā
kā raustīt šo spēli, kā daudzveidīgi spēlēt un tad skatīties, kas notiek, provocēt pretinieci. Viņai ir izdevies uzvarēt, to saku, tu ir izdevies uzvarēt divas reizes. Tad savstarpējā bilancē abām divām sportistēm ir 2-2. Protams, Osaka ir šī mača favorīte, un to apliecina arī bukmēkera prognozes. 1-1 LV vērtējumā Osakai 1-68, ja tas ir 2-44. Ja man būtu jāizvēlās, tad šoreiz es laikam izvēlētos likmi uz to, ka Anastasija Sevastova uzvarēs vismaz vienā setā. Un šāds te koeficients ir 1-51. To visu meklējiet pie bukmēkeriem 1-1 LV. Tiešām tur atradīsiet vēl daudz un dažādas iespējas, kā tad šo maču skatīšanos trijos naktī padarīt vēl sev nedaudz interesantāku un ar lielāku adrenalīnu. Tas par Anastasiju, turēsim par viņu īkšķus. Bet turnīrs, protams, ir interesants arī ar daudziem citiem mačiem. Kā zināms, tad divi no galvenajiem bukmēkera favorītiem gan vīriešu turnīrā, gan sieviešu turnīrā ir izstājušies. Sievietēm Anželika Kerber izlidoja ar lielu blīkšķi, uzvarot tikai divus gēmes 4. Kārtas mačā pret amerikānieti Collinsu. Un Rodžers Federers arī ir ārā. 4 seti, 4 ļoti saspringti seti, saistoši seti, un pēc lielisks būtībā iespējas panākt 2-0 vadību pa setiem pret jauno grieķu talantu Cicipasu. Federers tā kā nomierinājās nedaudz un izšķirošajos mirkļos, gan 3. gan 4. setā zaudēja. Tā kā Rodžeram vēl būs jāpagaidā nedaudz, lai tiktu pie sava, tā teikt, jubilejas 100. ATP titula. Bet par pārējām tad mačiem, kas notiks šonakt. Vīru turnīrā Džokovičam un Nišikori vajadzētu tikt pie uzvarām. Viņi ir diezgan izteikti favorīti, tāpat diezgan izteikts favorīts ir horvāts Borna Čorič mačā pret francūzi Luku Pujē. Interesantākais mačs, manuprāt, būs starp Aleksandru Zverevu un Milošu Rauniču. Viņi ir spēlējuši divas reizes, savstarpēji bilants ir 1-1 un Rauniču ir uzvarējis Grand Slam mačā, tas notika Wimbledonā 5 setos. Zverevs bija vadībā 2-1 pa setiem un beigās tomēr zaudēja. Zverevs joprojām nav īsti ticis galā ar šo savu Grand Slam neiespējamo misiju. Viņš bieži vien uz otro nedēļu ir patērējis pa daudz spēkus un nespēja tikt, tā teikt, tikt galā ar pretinieku radīto pārspēku tajā brīdī, kad spēles jau, kad nogurums jau ir sakrājies, 4., 5. spēle un tā tālāk. Šoreiz gan Zverevs pirmās trīs kārtās ir divus mačus uzvarējis viegli. Vienīgā mocīšanās sanāca pret francūzi Jeremy Chardy, tur 5 seti. Rauničam šīs spēles bijušas grūtākas, pretiniekos bija gan austrālietis Kyrgios, gan pēc tam Wawrinka un beigās arī francūzi Cerberus. Vienu setu Rauničs Wawrinkam ir zaudējis. Rauničam labi tas, ka viņš uzvarēs 5 no 6 tiebreakiem šajās trijās spēlēs. Domāju, ka tiebreaks kāds vismaz ir neizbēgams arī šajā spēlē, tāpēc šeit būs interesanti. Zverevs ir pavisam neliels favorīts, bet es uzskatu, ka vismaz 4 seti šajā mačā būs un iespējams, ka tieši Rauniču būs tas, kas šoreiz klupinās Zverevu un ceļā uz viņa sapni par Grand Slam titulu. Dāmu turnīrā arī ļoti līdzīgi mači, jau minēju par Anastasijas un Osakas maču, tur atbūtībā viņš ir diezgan līdzīgs, tikpat līdzīgi bukmēki ir vērtē amerikānietis Kīsas un ukrainietis Svitoļinas spēli. Kīsa ir favorīte, šeit varētu arī piekrist, bet šīs abas sportistas ir tādas, ka šī cīņa var aiziet pilnīgi tikpat labi 2-0 pārliecinoši uz vienu pusi, kā 2-0 uz otru pusi. Ja Kīsai neies uzbrukums, tad ukrainietis aizsardzība var izrādīties pārāk ciets rieks. Ja Kīsai viss ies un ukrainieti pēkšņi kaut kā noplīsīs, kas viņai nereti gadās, tad šeit arī var būt 2-0 uz otrā virzienā.
Pavisam maz prognozējumi ir spēles starp Spāniju, Mugurusu un Čehiju Pliškovu. Tiešām neņemos spriest. Trīs seti varētu būt labākais risinājums, bet ar dāmām ir tā, kā ir. Grūti prognozēt, kas tur notiks. Nu, protams, lielais saldējsēdiens ir rangu līderis Simona Halepa pret neapšaubāmo šo turnīru favorītu galveno Serenu Viljamsu. Viljams pirmajos trīs mačos gājis pāri savām pretiniecēm kā tanks. Laikam 4 gēmi ir lielākais, ko viņi ir zaudējusi vienā spēlē. Turpretī Halepa pirmos divus mačus ļoti mocījās, bet trešajā kārtā diezgan jau labi, stabili nospēlēja un divos setos tika galā ar Serēnas vecāko māsu Venusu. Serēnai ir ļoti laba bilance pret Halepu, 8 uzvaras un tikai viens zaudējums, vēl viens mačs zaudēts bez cīņas, ja, tā kā, nu, ieskatāmies 8-1 vai 8-2 bilance, bet viņas sen nav spēlējušas savā starpā. Pēdējā spēle bijusi 2016. gadā, un tā kā diezgan daudz, kas ir mainījies. Izskatījās tā, ka Simona ir atguvusi savu spēles garšu un noteikti mēģinās iekost Viljamsai un mēģinās, tā teikt, šo te tanku kaut kādā ziņā apstādināt. Tas, ka Simona Halepa uzvarēs vismaz vienu setu, bukmekeru vērtējumā ir novērtēts ar koeficientu 1,76, bet, ja skatāmies mača virzienā, tad Serena Viljamsa uzvarā 1,37, bet Simons Halepas triumfs un tikšana top 8 vērtēta ar koeficientu 3. Tā kā domāju, ka šis mačs būs, tā teikt, vakara sesijā vai mums rīta sesijā jau pieklājīgā laikā, tad šis mačs noteikti neliks vilties un varētu būt, pat būt tāds tā saucamais fināls pirms fināla dāmu turnīram. Tā kā sekojam līdzi gan Anastasijas Sevastovas sniegumam, gan pārējiem mačiem. Tagad tas saldais ēdiens Austrālijā ar katru maču kļūs arvien lielāks. Tā kā baudam tenisu un tiekamies nākamajos video blogos.